Uzlabojot vispārējās izglītības mācību vidi Madonas novadā, Eiropas reģionālās attīstības fonda projekta ietveros Madonas pilsētas vidusskolā patreiz norit rekonstrukcijas darbi. Būvniecības otrās kārtas ietveros pie esošā korpusa top divstāvīga piebūve, īstenojot senlolotu sapni par mūsdienīgu multifunkcionālu zāli. Tās pamatos atstāts īpašs vēstījums nākamajām paaudzēm. Tur mēs ielikām tādus suvenīrus no skolas un dažādas vērtības, bet tepat laikā tas ir arī tās kā vēlēms un pilna kapsula ar cerībām, ar vēlmi augt un attīstīties. Un es domāju, ka jauniešiem tā arī ir cerība, ka mūsu skola turpinās attīstīties, jo mēs gribam, mums ir lieli plāni un radoši plāni ar pasākumiem, ar dažādiem projektiem, un to visu ir foršāk īstenot arī labās telpās un gaišās un modernās telpās. Un tāpēc šis ir ļoti brīnišķīgs tāds kā pandēmijas laika izmantošana, kad mēs renovējam mūsu skolu un lai septembrī varētu sākt jaunajās telpās darboties. Kopumā būvniecības darbi te iecerēti sešās kārtās. Pirmā kārta – sporta zāles korpusa pārbūve jau veiksmīgi īstenota. Savukārt multifunkcionālās zāles būvniecība un esošās ēdamzāles renovācija Kausar pedagogi būtiski uzlabos mācību procesu, interešu izglītību un jaunās kompetenču pieejas īstenošanu. Jaunajai zālei noteikti būs aptumšošana, kvalitatīvs digitālais piedāvājums, lai mēs varētu arī vadīt konferences un ierakstīt tās, kā arī varbūt tagad modernā veidā arī popularizēt šīs konferences. Arī pasākumi bērniem varēs būt kvalitatīvāki, būs iespējams arī izmēģināt mēģinājumu telpas, jo mums arī jaunajā kompetenču pieejas procesā ir arī teātra māksla, varēsim biežāk pieaicināt labus kvalitatīvus mūziķus, māksliniekus, aktierus, jo arī pašlaik mēs realizējam projektu Skolas Soma, un bērniem kvalitatīvs piedāvājums vienmēr būs daudz labāks nekā attālināts caur datoru. Līdšinējā ēdamzāle, aktu zāle turpmāk tiks izmantota tikai kā ēdnīca. Savukārt jaunās piebūves pirmajā stāvā paredzēts izbūvēt virtuvi, bibliotēku, lasītavu un metodisko kabinetu. Otrajā stāvā multifunkcionālo zāli 600 kvadrātmetru platībā. Esam klāt, kad beidzās pēdējais betona lējiens un pamati ir ielieti. Nu, un tad pamati būs gatavi un tad celsim līdz, kā saka, uz augšu. Nu, duris vērt vaļā, nu, kā saka, maģiskais 1. septembris ir, nu, pa lielam, nu, uz to arī tiecamies. Ar pasūtītāju ir, ka labas attiecības, nav jau pirmais objekts Voltecam, ir, te patās ir gimnāzijas, kas vēl citi objekti būvēta. Pārējās sīkās nianses gludi jau nekad nav, bet tās var piegludināt procesā, sapulcēs un tādās lietās. Tā kā, nu, jāstrādā tik. Jāatgādina, ka projekta vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana Madonas novadā mērķis ir novada izglītības infrastruktūras attīstība, lai sekmētu plānoto kompetenču pieejā balstītā vispārējās izglītības satura pakāpenisku ieviešanu. Projekta rezultātā Madonas novadā tiek modernizētas divas vispārējās izglītības iestādes – Madonas valsts ģimnāzija un Madonas pilsētas vidusskola. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, RTV.